Re, viss ēters ir te! Omikrons ir daudz lipīgāks, bet ne tik agresīvs. To novērojuši Daugavpils reģionālās slimnīcas mediķi. Tiem Covid pacientiem, kuri iestājas ar jauno vīrusa paveidu, nav smagas pneimonijas. Un tas ļauj viņus ātrāk izārstēt un laist mājās. Pēc oktobra un novembra, kad Covid nodaļās ārstājās pat 250 pacientu ikdienu, saslimušo skaits ir mazinājies pat 4 kārt. Un tādēļ tagad gada nogalē slimnīcā atjaunoti visi plānveida pakalpojumi un mediķi. Iet atvaļinājumos. No Daugavpils turpināja Kīnca. Viens pēc otra, bet brīžiem pat divi reizē. Pie Daugavpils reģionālās slimnīcas uzņemšanas piestāja neatliekamās palīdzības auto. Taču ir būtiska atšķirība. Mediķi atkal ir oranžajās formās, nevis zilibaltajos aizsargtērpos. Traumas, insulti, infarkti. 100 pacientu dienā novērošanā visas gultas ir pilnas. Jūtat, ka es te spiežu? Jūtat? Nedaudz situācija uzlabojusi, ja, bet vienalga mēs, protams, ka mēs strādājam un turpinām strādāt. Un jūs redzat, ka slimnīca te jaunas tehnoloģijas ieviesam un aparatūru jauno. Rudenī bija dienas, kad slimnīcā mira līdz pat 10 Covid pacientiem dienā. Bija slimnieki, kuri nomir neatliekamās palīdzības auto, nesasnieguši slimnīcu. Pie nav nedrīkst, nevar vispār pierast, ja, un tāpēc personālam, protams, ka vienalga atkal tā ir izdeikšana, iespējams, ka kaut kāds depresīvs noskaņojums, bet pirms jauna gada, pirms svinēšanas negribas par to, pēc Ziemassvētkiem cerams, ka situācija nebūs tik slikta, un tomēr omikrons pažēlos mūs i medikus un iedzīvotājus, ja. Daugavpils slimnīcā Covid pacientu skaits ir jūtami samazinājies, taču ir iestājušies jau pirmie pacienti, kuriem atklāts tieši omikrona paveids. Pat labam slimnīcā ārstējas 70 Covid pacienti, bet tikai dažiem atklāts tieši omikrona paveids. Ir, bet ne tik daudz, jā, un paldies Dievām, tie, kas iestājies, nav tik smagi. Mēs ļoti cerām, ka tas kārtējais paveids būs iespējams slipīgāks, jā, bet ne tik jau agresīvs un jau neizraisīs tik lielo īpatsvaru, smago stāvokļu īpatsvaru, kas mums ļaus vienkārši maksimāli ātrāk rotēt tos pacientus, stabilizēt un atgriezt mājās. Pacientu skaits esot mazinājies divi iemeslu dēļ. Protams, ka ir vakcinējušas vairāk, jā, un daudz jau parslimojuši, jā, tāpēc gan, jā. Omikrona gadījumā iestājušies pacienti, kam ir onkoloģiska saslimšana pēdējā stadijā un ļoti novājināta imunitāte vai cita hroniska slimība. Mēs jau redzam galveno tendenci, ka pneimonijas samainās vietās ar to faktu, ka cilvēks ir inficēts. Viņam pārsvarā, tie, kas iestājas jaunie, viņam pārsvarā ir citā veida problēmas ar veselību. Oktobra beigās slimnīcā ārstējās 260 Covid pacienti ikdienas. Tagad izdevies medicīnas darbinieks palaist atvaļinājumos un atsākt plānveida pakalpojumus. Cenšamies gan musējiem ļaut atpūsties, nu, gan nodrošināt to pieejamību iedzīvotājiem. Taču atslāpt nedrīkst. Ja tu roku uz pulsu. Aiki Incolovs, Pešavits, Latvijas televīzija.